Tā, es domāju to, ka šito mēs varētu uzlikt bišķiņ klusāk. Atvieliešu kadrā, sveicināti Hetrika YouTube kanāla skatītāji. Šodien ir otrdiena, tas nozīmē to, ka mēs filmējam Hetrika raidījumu, kuru mēs rādam katru trešdienu 360 TV. Šis skaitās tā kā green rooms, ja? Tāda mazā improvizētā studija, kurā mēs aprunājamies tīri. Pirms viesis iet tiešām pie Armanda Pučas un īsto raidījumu filmēt, tad tālāk viņš iet par šīm durvīm ārā. Rekur bām šitās durvis. Un rekur tur tad ir lielā studija, kurā viss notiekās. Ja mēs tos video un foto ņemam caur viesi, no kurš skatās tā, bet tad mēs viņu nevaram likt pašā centrā, tad mums jaunie piši plāni. Kas tās puzlīmēm ir? Tas ir tipa kamera nūri, lai vieglāk orientēties. Sanāk, jūs tur ķipa pa austiņām te runājat, tad ir sāk kamera 2, bišķiņ tuvāk, kamera 2, bišķiņ vairāk fokus, jā? Nu, apanam tā, jā. Kas te notiek? Wow, pats es redzu, cik skaista meitene, jā? Esi gatavs šodien? Kas šodien būs raidījumā? Ko tu darīsi? Ko es darīšu? Jā, ko tu rādīsi mums? Man arī kaut kā būs jāpiedalās kaut ko tādu, es dzirdēju. Tev būs viena labu drēbas. Ok. Un? Jāklaus, jādara visu, ko es saku. Tu arī šodien kaut ko runāsi? Jā. Kaut kādu tematiņu ir sagatavot, jā? Jā, kaut kas ir galvos. Reku, man brāču blakus ir Valters, jā? Pasaka vēlējos, tu esi divkārtais Latvijas čempions? Pieckārtais Latvijas čempions kartingos, jā, sporta. Un reku, parādīsim ātri, ko tu esi atvedis mums te. Saim gaisā. Ārā mīnus. Iekšā arī. Kas tā par lietu? Mans paliks āvis nāca šo. Sveiks, draudzīgi. Čau. Tu ar kameru apskraidi Rīgu. Esi ieraudzījis mīnusus, ne tikai ārā. Ja? Sēd nost. Mīnus turnīgi. Es domāju, klausies, bet tā ir baigi labā ideja. Tāpēc mīnus turnīgi. Es domāju, ka tu visi ir kādreiz spēlējis.